Violītas, es zinu kā. Lēnas garas notas. Nāves tēma. Skaisti. Es skatījos, man kalendārā pirmais ieraksts bija 23. februārī, kad man ir nodarbība, pirmā nodarbība pie Roberta Kansona dienā pirms kara, tā teikt. Ja. Balss, es jūtu, ka viņa vokālā ziņā kļūst tāda briedāka, spēcīgāka, apjomīgāka, izturīgāka. Lai uzrunātu šo sievieti, es turpināšu šo sarunu nodziedot divas frāzes no Verdī dueta Parigio Okara. Jā. Un tādā veidā viņam izdodas pievērst šīs it kā nepieejamās sievietes uzmanību. Nu, parunāsimies, paskatīsimies, kā mums ies. Ko tu vēl zini no travietas? Tu varbūt vari nodziedāt arī šo duetu. Nu, es pamēģināšu. Un tas viss apmēram, nu, tā arī gandrīz vai nu, tādā manā viegliprātīgā pārstāstījumā, bet tā arī notiks izrādē. Un man ir ļoti interesanti. Ienārai patīk kino pasauli arī. Un Francija ir slavena ar savu kinematogrāfu. Ja, un skaidrs, ka daudzas mēs arī franču filmas skatāmies. Un tad mēs tur tā kā mēģinām kombinēt to it kā tādu balga no tādu atsaldēto nedaudz tādu franču jaunā viļņa tādu komunikācijas veidu starp tēliem. Un tad pēkšņi ir šī atvērtā lielā, zin kā, piepūsto krūšu tā operiskā dziedāšana. Bet mēs to drīkstam darīt, tāpēc, ka tas ir tēls, kas pēkšņi izdomā spēlēt tādu spēlīti, nevis aktīvs, kas izkritis no lomas un viņš pēkšņi no citas lūdziņas sāk spēlēt. Man nav bail no melodrāmas. Daudzi uzskata, ka tas jau tāds zemais žandrs, tur, ka tās tādas seklas jūtu izpausmes. Bet es teiktu tā, jūtu dzīve, emocijas, kaislības, aizraušanās, naids, pārgalvība un tā tālāk. Tas viss ir, nu, tā teikt, melodrāmas apcirkņos, ja. Un skaidrs, ka tas, tā teikt, caurauž mūsu dzīvi, bet mēs kaut kā negribam to atzīt, zin kā, bet mums visiem nenormāli interesē. Nu, kā ta tur un kā ta šiten un kā man pašam iet un tā tālāk. Tas viss ir diezgan melodramatiski, bet publiski un tā skaļi jau mēs neviens neatzīsimies to, ka mums interesē šīs lietas. Melodrāma ir tāda ļoti plaši izplatīta tāda jūtu slimība, ja, ar kuru mēs katrs tiekam galā, kā nu mēs mākam. Es ticu, ka skatītāju zālē būs Alfredo dažādi sēdēs, varbūt noteikti būs kādas violetas, tām jau teātris ļoti patīk. Un es gribētu kaut man izdotos kādreiz varbūt izrādes laikā saskatīties ar kādu, nu tā kā ieraudzīt tā, ka patiešām šādi cilvēki ir, kas dzīvo tādā prāta un jūtu dilemmā tādā, nu tā kā ko darīt, vai turpināt cīņu par sociālu statusu, ja, par kaut kādu, vai turpināt šo te popularitātes konkursu, vai arī ļauties īstām emocijām un kaislībām. Nu tā.